Re, viss ēters ir te! Pieaugušo apmācībām novirzīts vēl nebijuša apjoma Eiropas Savienības fonda atbalsts kopumā 47 miljonu eiro. Turklāt fondi mācību maksu sedz gandrīz pilnībā. Ar katru nākamo kārtu iestāžu skaits, ar ko slēdz līgumus, ir audzis. Izņēmus vienīgi šovasar izsludinātā attālināto mācību kārtu. Taču izskatās, ka ne vienmēr mācīties gribētājiem sniegta korekta informācija par apmācību saturu. Izglītības attīstības aģentūra saņēmusi vairākus desmitus sūdzību un pēc veiktajām pārbaudēm nolēmusi atņemt plānoto finansējumu programmai, ko īstenoja Ines Gudeles izveidotā mācību iestāde. Situāciju pētīja Inga Šņora. Ilze Kukāna vēlējās būt labā formā biznesa vidē, meklēt jaunas idejas un domāt radošāk, un izlēma mācīties dizaina domāšanu produktu izstrādē, kas bija viena no programmām, kurās līdz 22. jūlijam aicināja pieteikties Valsts izglītības attīstības aģentūra. 90% no mācību maksas sedz Eiropas fondi un tikai 10% jeb 40 eiro jāpiemaksā audzēknim. Izvērstā informācija un pasniedzēju saraksts arī bija viens no faktoriem, kas mani ievilināja. Nu, tāds kā mārketinga triks, principā. Ines Gudeles vadītais mācību centrs MP dizaina domāšanas kursa audzēkņiem bija nosūtījis grafiku, kurā bija redzams. Lekcijas lasīs vieni no labākajiem šīs jomas profesionāļiem – Signe Adamoviča, Lilita Sparāne, Elīna un Čārlis Bušmaņi. Taču realitāte izrādījās pilnīgi cita. Apmācāmie šos lektors neredzēja ne reizi. Turklāt nomainījās arī mācību sākumā redzētie un pieteiktie pasniedzēji. Man nedaudz pārsteidz tas, ka vienā brīdī pasniedzējs pateica to, ka viņam nav bijis pietiekams laiks, lai sagatavotos šīm apmācībām. Un vēl kaut kādā brīdī arī bija frāze par to, ka viņš nezina, vai viņš pievienosies kursa noslēgumā vēl uz kādām nodarbībām, jo tas neiet faktiski kopā ar līgumu un to, ka mums ir uz rokām visiem parakstīts šis te eksemplārs ar tēmām un jau atlasītiem pasniedzējiem. Tas, ka kādi iebildumi, ka šie pasniedzēji nebija pietiekoši kvalificēti vai pietiekoši nesagatavoti, es pilnībā noraidu šādu veidu apgalvojumus. Mācību centrs MP audzēkņiem kopā ar līgumu 3. Augustā izsūtīja arī nodarbību grafiku ar tēmām un pasniedzēju vārdiem. Taču de facto izpētītais ļauj secināt, ka daži pasniedzēji 3. Augustā tikai tika uzrunāti konkrētajam darbam, bet nekāda veida piekrišanas vēl nebija. Mācībām bija jāsākas jau pēc divām nedēļām 17. Augustā, turklāt attālinātā režīmā. Mēs nekur nepublicējām publiski, teiksim, ka viņi varētu šajā kursā pasniegt. Viņa vārdi bija minēti pirmatnējā programmā, kuru mums varbūt nevajadzēja minēt, bet mēs to izdarījām. Pieteiktā lektore Signe Adamoviča apstiprināja, ka no mācību centra piedāvājumu vispār nav saņēmusi. Savukārt Lilija Sparāne jau pirmajā telefona sarunā 3. Augusta pēcpusdienā sadarbību atteikusi. Man pienāca ziņa no pazīstamas skolotājas, kura bija tiem kursiem pieteikusies, un priecīgi zvanīja, ka izvēle izdarījusi, jo redzējis manu vārdus ar pasniedzējiem saņemot līgumu. Tas gan bija nepatīkams pārsteigums. Sapratu no viņas, ka man tika zvanīts 3. Augustā, tieši tad, kad dalībniekiem bija jāparaksta līgums un jāiemaksā sava finansējuma daļa. Līdzīgu laika grafiku apliecina arī Čārlza Bušmaņa teiktais. Viņam kopā ar Elīnu Bušmani sākotnējā grafikā bija iekļauts visvairāk nodarbību. Puses gan mēģināja vienoties vēl līdz pat mācību sākumam, taču nesekmīgi. Dizaineru ieskatā tika piedāvāta neadekvāti zema samaksa par tik lielu grupu vadīšanu, turklāt bija par maz laika, lai sagatavotos attālinātajām lekcijām. Mūsu reputācija ir atkarīga no mūsu darba kvalitātes, tātad tieši no apmācību kvalitātes. Tāpēc mēs atsakāmies sniegt zemas kvalitātes apmācības. Man ir sajūta, ka Magnetic Pro mēģināja mani iemānīt toksiskā līgumā, kur mēs nevarētu nodrošināt kvalitatīvu apmācību. Mācību centrs izveidoja divas, vairāk nekā 50 cilvēku grupas, koriģēja apmācību grafiku un pasniedzēju sarakstu, bet pat te ne viss atbilda realitātei. Piemēram, nodarbībās atšķīrušās paredzētās tēmas un apakštēmas, pat atkārtojušies mācību materiāli.
Es gribētu teikt, ka šī konkrētā lieta ir stipri pārspīlēta no atsevišķu izglītojuma puses, jo lielākā daļa iebildumu, kas tika minēta vēstulē, neatbilst patiesībai, kas attiecas uz pasniedzējiem, kas tika minēta līgumā. Tā ir tad mūsu pārspīlēta centība. Mums viņi nebija jāmin līgumā, bet provizoriski mēs bijām tā kā veicām sarunas ar šiem pasniedzējiem, lai viņi vadītu šo kursu, ar kuriem mēs beigās līgumu nenoslēdzām. Projektu uzraugi par šīs programmas īstenošanas procesu saņēma sūdzības no vairākiem desmitiem audzēkņu. Valsts izglītības aģentūras veiktajā aptājā vairāk nekā puse no kursa dalībniekiem apliecināja, ka nevēlas šīs mācības turpināt. Līdz ar to izglītības attīstības aģentūra nolēma pārtraukt sadarbību ar izglītības iestādi par konkrētās programmas īstenošanu divās grupās. Būtiskākā problēma, ko izglītības iestāde pieļāva savā darbībā, tas bija organizatoriski procesa jautājumi, respektīvi gan komplektējot mācību grupas netika saulaicīgi nodrošināt mācību līgumu noslēgšana apusēja, gan arī tika konstatētas nesakritības ar mācību grafiku, kas tika izsniegts izglītojumiem un kā notika faktiskā norise uz vietas. Taču ne Izglītības attīstības aģentūra, ne Izglītības kvalitātes valsts dienests nesaskata problēmu faktā, ka audzēkņi būtībā apmuļķoti, tiem uzrādot augsti novērtētus lektorus, kuri nav devuši piekrišanu veikt apmācības. Kvalitātes uzrauga pārbaudēs uz vietas secinājuši, ka izglītības process notiek, vajadzīgi nelieli administratīvā procesa uzlabojumi, bet būtisku iebildumu nav. Galvenais pienākums ir izglītības iestādē nodrošināt nepārtrauktu procesu un šo pedagogu atbilstību nu, valstī izvirzītajām izglītības kvalifikācijas prasībām. Noslēdzoties iepriekšējām kārtām, Izglītības attīstības aģentūra veikusi aptaujas par mācību kvalitāti. To dati liecina, ka neapmierināto kļūst aizvien vairāk, ja pēc pirmajām trim kārtām aptuveni 10% uzskatīja, ka iegūtās zināšanas ir tikai apmierinošas vai pat neapmierinošas, tad pēc ceturtās kārtas tikai apmierinošu vai pat neapmierinošu vērtējumu sniedza 16%, bet attālinātās mācības tiks vērtētas pēc to noslēguma. Jāpiebilst, ka mācību iestādes fonda finansējumu saņem pēc kursa noslēguma un arī aprakstītajā gadījumā līdzekļi vēl nebija piešķirti. Šobrīd izsludināta jauna pieteikšanās kārta pieaugušu apmācībām, kurā pieejamas 500 mācību programmas, tai skaitā 21 piedāvā arī mācību centrs MP. Iepriekšējās kārtās aģentūra slēgusi līgumus ar aptuveni 80 mācību iestādēm, taču katrā no reizēm vismaz 11 iestādes nav spējušas nokomplektēt mācību grupas un līgumu lausti.